Mēs arī šonadēļ žurnālā apkopojām augstāko valsts amatpersonu viedokļus. Un vienīgais cilvēks, kas tomēr ar skaidrāku nostāju nāca, bija Saeimas priekšsēdētāja. Es domāju, tas ir ļoti labi, ka Saeimas priekšsēdētāja to dara, bet es noteikti sagaidu no valsts prezidenta ļoti skaidru principālu pozīciju un arī no ministra prezidenta, jo viņi galā nāk no šīs partijas, kuru šis te Lembergs rausta aiz tiem striķiem. Un tas ir pareizs jautājums. Mums šonadēļ žurnālā Viestura Skairis uzdod jautājumu Vējonim. Vai gadījumā šī nav tā X stunda, par kuru sarunās runāja savulaik Šlesers ar Lembergu, kad savam prezidentam ir jāglābi Lembergs? Vai tas, cik viņš mīkstniesīgi šobrīd komentē un cik jēli izsakās vispār un nav nekādas aktīvas pozīcijas, vai tas īstenībā nav veids, kā šīs te sarunas īstenojas šobrīd dzīvē? Jā, jo sarunās arī varētu dzirdēt Vējons, ne Vējons pārāk mīksts un patiesībā ļoti daudz nu, tā, tika noraksturot, ļoti daudz arī tagad Augulis, kurš ir satiksmes ministrs. Nu, bet arī, principā, tā bilde ir izskatās. Dūklaus, Čīnskis, Finanšu ministrija, visas lielās, bagātās ministrijas, principā, arī ir ZZS pārvaldībā šobrīd. Nu, tad, īstenībā, tās viņa runas arī kaut kādā ziņā no ar tādu uzvieri ir realizējušās. Nu jā, es domāju, tas ir liels jautājums šobrīd ZZS, kā viņi redz savu nākotni. Vai viņi uzskata šobrīd, ka Lembergs ir kļuvis par akmeni kaklā, kas tev rauj dzelmē, vai arī tas ir ļoti pamatīgs aktīvs, ja, kas mums baigā boja, pie kuras turēties. Nu, tas ir viņa lēmums, un tas ir viņu vēlētāju lēmums, kā viņi to vērtē. Es uzskatu, ka veids, kā Aivars Lembergs runā par Latvijas valsti, par to, kā viņi ir kārtojuši lietas šos gadus, ir vienkārši necienīgs. Tas ir necieņa pret Latvijas valsti. Un es kā pilsonis to netaisos paciest. Es par to skaidri runāju un es aicinu visus pārējos skaidri par to runāt. Un teikt, nē, tas nav mūsu vārdā, mēs to neatbalstam.